Tagad mešs, agrāk druva, bet pirms 11 gadu simteņiem Latgaļa vai Somugru apdzīvota vieta. Tā laika gaitā mainījies Alotāja pilskalns, kas ir viens no četriem pilskalniem, kur šovasar Latvijas kultūras akadēmijas pētnieki veic arheoloģiskos izrakumus. Ar urbi vai rokas zondi, mērot zemes slāņus, mēģina saprast, kā pilskalns agrāk izskatījies. Taču savas versijas gan par nesenākiem laikiem ir arī vietējiem iedzīvotājiem. Turpina Dinija Jemeljānova. Lai gan Alotāja pilskalns atrodas netālu no lielceļa, tā dēvētās austrumu stīgas, to nemaz tik viegli nav atrast. Taču, kad tas izdevies, šaubu nav. Tā vērtē nevien arheologi, bet studenti un vietējie, kas palīdzēt izpētes darbos pieteikušies brīvprātīgi. Nemitīgi atgaiņojot odus, jāapraksta katrs atradums, katras zemes slānis. Šeit būtu vajadzētu būt nocietinājumiem, bet mēs zinām, ka kalns ir 19. Gadsimta ārts, un tie nocietinājumi visticamāk ir noārti. Un tāpēc mēs veicam šos urbumus, lai mēģinātu pamanīt, vai tur ir grāvis bijis, vai terase, vai kāds cits veids nocietinājums. Un tad mēs varētu labāk saprast, kas tas pilskalns ir senatnē izskatījies. Urbi gan nācās aizņemties no kolēģiem pētniekiem, kas šovasar veic izrakumus Daugavpils pusē. Tā ir dārga tehnika, tāpēc Latvijas arheoloģijā maz izmantota. Ņemot zemes paraugus ar rokas zondi, rezultāti var būt neprecīzi, mazāk detalizēti. Un tomēr arī nemaz dziļi nerokot, izdevies atrast, piemēram, māla trauku lauskas. Mēģināsim vēl vienu seno rakumu bedri attaisīt vaļā malu. Varbūt, kad atradīsim, cerams, kad atradīsim kādu pilskalnu laiku oglīt no degušām mājām nocietinājumiem. Nu, mūsdienu metodas ļauj pēc oglis diezgan precīzi pateikt, kad viņi ir degusi. Par kādu citu pilskalnu pētniekiem ir aizdomas, vai tam nav bijusi kāda sakrāla nozīme. Atklāt svētnīcu būtu ļoti vērtīgi. Līdz šim tādas Latvijā nav pētītas, stāsta Juris Urtāns. Tāda pētījuma nekad pilna atbildi nedod, drīzāk uzdod jaunas jautājumus, bet nu, tā ir mūsu dzīve. Vietējie gan domā citādi. Arheologiem palīdz arī rakstniece, kurai šis piedzīvojums ir bērnības sapņu piepildījums. Es skatos un man jau protā raisos domas, nu, to, ko uzburu teikas savas, uzburu savus stostas, kas te dzīvojuši, ko viņi dzīvojuši, un tad papētīt, cik dzīves ilgums bija garš sievietēm, vīriešiem, cik bierniņi izdzīvoja. Nu, domāt, ko tas dzemdības ir bijušas, nu, to domājies par tūtīšu sadzīvi, ko tas varētu būt. To, ko nav iespējams uzzināt rokot, cenšas noskaidrot citi pētnieki, folkloristi un kultūra antropologi. Un cilvēki arī stāsta, ne tikai kā gājušas pilskalniem sēņot vai kā tur rīkotas zaļumballes, bet dalās atmiņās un nostāstos, kas ļauj vērtēt, cik nozīmīgi te mainījusies lauku ainava. Tā ir bijis liela apdzīvotība un viensētu tāda tipiska ainava, ka, teiksim, stāstīja, ka varētu noiet no Baltenavas līdz Kārs vai Kaķis pa Zedeņu sētas augšmalu. Tik daudz cilvēki ir bijuši. Šie darbi ir kā turpinājums pagājušā gada atklājumam, kad pēc lāzera skenēšanas izdevās fiksēt 70 jaunus pilskalnus Latvijā. Īpaši daudz to ir Latgalē. Dinija Jemeljānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.